Hei, mans vārds ir Kunita Lakstiņas Kroterēna, un šodien mēs tiekamies 46. rubrikas Darīt ir radīt, ja nejaušība nav sērijā. Šodien es vēlos jums pastāstīt par savu piedzīvoto Romā. Es biju aizskrējusi uz dažām dieniņām izveidināt galvu, un man ir tagad sajūta, ka es esmu bijusi veselu mēnesi prom. Tik daudz, kas ir noticis, bet vislabākais, protams, ir tā sajūta, ka tu esi atpūties un uzlādējis baterijas. Bet tas, ko es jums šodien gribu pastāstīt, ir par trīs reizēm, kad mūžīgajā pilsētā visums izpildīja mans vēlēšanās tā klinkš un uz sitienu. Pirmā bija, mēs staigājām pa Viktora Emanuela monumentu, kas ir milzīga ēka Romas centrā. Un tur karājas Romas karogs, un es redzu, ka smuks skats, bet būtu smuki, ja tas karogs plandētu. Un es saku, pacelies, lai es varu dabūt labu kadru, un karogs paceļas un tiešām sāk plandīt, lai gan pirms tam bija bezvēšu. Otrā reize bija Romā, Vatikānā, Svētā Pētera bazilikā. Mēs staigājam pa baziliku un var saprast, ka tur ir ļoti laba akustika. Un es saku, varētu kāds iedziedāties, lai var izbaudīt. Un burtiski pēc dažām minūtēm vienā stūrī viena grupiņā turistu sāk dziedāt. Un savukārt trešais bija jau māju braucot uz lidostu. Braucam, tur skatāmies visādus skatus pa logu un ir tādas pļavas ar manām mīļajām pīnijām. Un es saku, šitien ļoti iedarētos zirgi. Un autobus pagriežas un aiz nākamā līkuma aiz krūviem stāv zirgu bars. Tā kā, ticiet vai ne, bet tā tas notika. Un tas bija tāds mazais atgādinājums no augšas, ka vajag tikai vēlēties. Un tas notiksies. Mans sapnis par Romu bija apmēram 12 gadus sens, cik ilgi es to loloju. Bet es tad beidzot aizbraucu. Viss bija ritīgi paši, likšu galerijas, tā kā droši piesakojiet diemžēl Instagrams neļauj vairāk par 10 bildēm, tāpēc es galerijas veidoju Facebookā. Bet jebkurā gadījumā priecāšos, ja komentēsiet, liksiet īkšķīšus un visādas citādi. Tātad, lai sapņi piepildās, Straume ieguva Oskaru. Man šis kaķītis bija vēl pirms vispār Straume parādījās uz ekrāniem un uzzinājām, ka ir tāda latviešu multenīte. Tā kā tā, sapņojam un lai piepildās. Čau, čau!